Vairākas dienas ilgušās sarunas starp Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību un Izglītības un zinātnes ministriju saistībā ar pērn solīto pedagogu streiku beigušās. Un lielākā daļa neskaidrība ir atrisināta. Panorāmai atzina arotbiedrības priekšsēdētāja Inga Vanaga. Tiesa, pilnībā ar sarunu iznākumu arotbiedrība nav apmierināta un oficiālais atzinums tai jāsniedz līdz nākamās nedēļas pirmdienai. Mēs esam panākuši vienošanos par to, lai darba slodzes visām pedagogu grupām tiek balansētas no 2023. gada 1. septembra. Otrā prasība bija par algu grafiku. Ir iekļauti visi pedagogi, sākot no pirmskolas līdz augstākai izglītībai. Taču, saņemot dokumenta projektus, mēs redzam, ka mums ir jāpārliecinās par finanšu avotiem, īpaši par augstāko izglītību, un secinājām, ka tur varētu būt vislielākās problēmas. Tātad nav arī 100% garantēts, ka streika nebūs. Kamēr neuzzināsim datus par aprēķiniem precīzus, īpaši, kas skar par augstāko izglītību, tikmēr mēs tad paturām tiesības atjaunot arī šo procedūru. Mēs ļoti ceram, ka uz tam nenonāksim, taču te ir, savu darīja tas, ka bija ļoti sasteigta šīs sarunas, un mums nebija iespējas par vairākām lietām pārliecināties. Un redzot dokumentu projektus, kur mēs cerējām šo informāciju ieraudzīt, mēs to tur neatrodam.